Aizvadītajā sestdienā biedrība Sportlat sadarbībā ar Madonas novada pašvaldību visus slēpošanas sporta cienītājus aicināja uz tautas slēpojumu Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meķeres sils. Neraugoties uz līdz šim valdošajiem gan pavasarīgajiem laikapstākļiem, trasa bija sagatavota labā līmenī. 2,5 km aplis sagatavots ir ļoti labā līmenī, jo tur apakšā ir mākslīgais sniegs. Bija vēl vakardien bija cerība, ka laidīsim arī nu, tā kā lielāku apli, bet nu, tomēr pieņemām lēmumu, ka nu, sniega nav pietiekamā daudzumā. Diemžēl tās divas dienas, ko mēs gaidījām sniegu, bija lietus. Kā pirmie trasē devās paši mazākie, veicot 300 metru, puskilometru un kilometru garu distanci. Visiem mazajiem jau bija pirmā medaļa, un, protams, pirmajam trīniekam būs kausi. Kā tev veicās? Tu biji pirmais, tu uzvarēji? Jā, nu sakam, viegli slēpai. Viegli? Jā, slava slēpes ir. Kāds tik parūpējies, lai tev būtu labs inventārs? Jā. Tu slēpo bieži? Jā, ne, es izlaidus vienu treniņu. Jau 4. Gadu slēpoju. Arī mazā Elza, kas kopā ar ģimeni ieradusies no Rīgas, slēpošanai velta daudz laika, un uzvara sacensībās savā grupā ir godam nopelnīta. Kā tev patika slēpot? Labi. Tev nebija ļoti grūti? Nē. Tu jau esi slēpojusi? Jā. Daudz tu bieži slēpo? Jā. Jā, cik tev bieži sanāk slēpot? Daudzreiz. Jā, un tev tētis arī slēpo? Jā. Jā, un tev tētis ir tas, kas pamudina? Jā. Tēti, kā tur ir ar to slēpošanu? Jums tā ir ģimenes tradīcija varbūt tās? Jā, mēs tā ar bērniem citreiz tā kā uz Siguldu izbraucam no Rīgas un vakaros, un tad bērni paši tā kā grib un aicina līdzi. Brauksim šodien, nebrauksim, brauksim. Tā kā patīk. Vērojot Meķeres silā valdošo atmosfēru, rodas sajūta, ka sacensību organizatoriem izdevies radīt īstenus ģimenes svētkus. Es domāju, tas ir ģimeņu tradīcijas noteikti, kas ir, nu, kad sportot prieks, daudz vecāki sāju pašu savulaiku slēpojuši, daudziem nodarbojas, draugi radi. Nu, tas ir kopā būšana. Gulbeniete Līga, kur ieradusies Madonā ar visu savu ģimenīti, atvedusi arī sacensību pašu mazāko dalībnieku. Kā izrādās, dalība tautas slēpojumā bijusi divgadīgās meitiņas Ievas iniciatīva. Mazā mums bija ļoti gudra, kamēr mamma maksā pie kases maisportu veikalā Rīgā, tikmēr viņa pieskien ieraudzīja vienas mazas slēpītes, plauktā pieskrēja mammu, mazi sepļī, viņai vajag un viss. Un tā arī nopirkā, un nu, tagad viņa īstenībā pirmajā dienā jo viņa saprata, kas jādara, kā jādara un ļoti skaisti slēpoja. Lai arī gandarījums par mazās meitiņas paveikto ir liels, organizatoriem viņa iesaka turpmāk nedaudz pamainīt distanču garumu. Viņai sanāca slēpot kopā ar 5-gadīgiem un 6-gadīgiem, ņemot vērā, ka viņai ir tikai 2 gadiņi. Tad, nu, es domāju, tādiem maziņiem, ja vēl sadalītu to distanci nedaudz īsāku, tad es domāju, arī tādi maziņi būtu vairāk. Madoniete Diāna Dzene, kurai slēpošana izvērtusies par ikdienas vaļas prieku sacensībās, piedalījās pirmo reizi. Sajūtas. Nevar izteikties no spēka. Foršas gandarījums sajūtas. Noraksturā trasi, kā bija? Laba. Laba. Es biju vakar sabijusies, lieta lija. Bet laba. Pirmo reizi startēju. Vēl nevar aptvert. Tas ir āķīts, lai piedalītos arī turpmāk? Jā, noteikti. Vēl viss jāsagrimo. Parasti laimes hormoni vēlāk nāk. Tagad ir tāds... Yes, padarīts darbs. Sacensībās līdzās ģimenēm un bērniem pamanām arī Latvijas un Eiropas mēroga sportisti. Viena no Latvijas labākajiem slēpotājiem, tā ir skaitā ir Oskars Mužnieks pieteicies, vēl šobrīd neesmu viņu redzējis, bet es redzēju Reinis Nitiši gatavojas, izcils mūsu viens no izcilākajiem šobrīd autosportistiem. Jā. Kaspars Stupelis ir izaicinājumi, droši vien viņam metis, kurš būs stiprāk, bet zinām, ka Kaspars ļoti labs slēpotājs ir. Jā. Nu, tā, kad, ir jā, Latvijā slavenas personas, kas šodien piedalīsies slēpojumā. Ar pārliecinošu uzvaru savā grupā Kaspars Stupelis pierādīja, ka uz viņu liktās cerības ir attaisnojušās. Kā veicās, kāda bija trase? Labi, labi, nu kalniņos bišķi putru, bet nu priek šitiem laikapstākļiem, ko mēs vairāk varam gribēt, nu ideāli, balts viss ir, ziema turpinās. Kāpēc par labu izvēli krīt šodien uz slēpošanu šeieni? Īstībā apstākļu sakritība. Un nesanāca šodien lidot uz Holandi, uz moču treniņiem. Tā kā izmantoju pa ceļam nostartēt kaut vai šito mazo distanci. Un tad nākamnedēļ iesim smiltīs un brauksim mocu. Atbilstoši vecuma grupām, dalībnieki startēja distancēs no 2,5 līdz 20 km garumam. Kopumā piedalījās vairāk kā 250 dalībnieku no visas Latvijas.